Kas ir izšķirošais, lai veiktu veiksmīgu zādzību? Vai tā ir pieredze zakt? Vai tā ir rūdīta komanda? Vai tas ir labs plāns? Vai tā ir detalizēta informācija par to, kuru vajag apzakt? Neviens no šiem visiem. Vissvarīgākais pamats, lai veiktu veiksmīgu zādzību, ir slepenība. Slepenība ir izšķiroša, lai īstenotu veiksmīgu zādzību, kuras rezultātā tiek kaut kas nozakts, bet tas, kas zog, netiek pieķerts. Ja sabiedrība, vai vismaz tas, kas tiek apzakts, zina par zādzību, ja viņam ir informācija par to, tad viņš laikus jau var sagatavoties un faktiski ļoti efektīvi pretoties pret zādzību. Piemēram, ja tiek aplaupīta banka, bet tā banka jau iepriekš zina, cikos nāks tie laupītāji, tad viņi var iepriekš jau padot ziņu policijai, un policija var viņus jau tur laikus sagaidīt, padarot šo visu zādzību neefektīvu. Ja automašīnas saimnieks zina konkrēti cik tokos nāks zaglis un mēģinās no pagalma aizdzīt viņa mašīnu, tad viņš var uzmanīties un vaktēt to mašīnu un ar lielu iespējamību pārtraukt zagšanas procesu. Viņš var, kā lai saka, iztraucēt zagli un padzīt viņu prom. Ja mēs runājam par zagšanu no valsts, tad mēs runājam automātiski par zagšanu no sabiedrības. Jo valsts pieder tautai. Tā tas ir rakstīts satversmē. Un attiecīgi tas, kas zog no valsts, tas automātiski zog no visas sabiedrības. Lai mazinātu zagšanu no valsts, kura Latvijā, diemžēl, vēl ar vienu ļoti izplatīta, vajag padarīt vairāk informāciju publiski pieejamu. Sabiedrībai un it sevišķi investīgatīvajiem žurnālistiem ir jau samērā konkrēts priekšstats par to, kā notiek zādzības no valsts. Piemēram, kā notiek iepirkums, schēmas, kā notiek visādas manipulācijas, kā notiek mākslīgās privatizācijas, kā notiek lēmumu manipulācija. Tas viss jau ir aptuveni zināms. Un lai pret to efektīvi pretotos, vajag padarīt datus publiskus. Zaizemnieki Dobeles novadā ilgus gadus ir īstenojuši slepenības kursu. Slepenības kurss ir sakarīgi izskaidrojams tikai ar to, ka ir bijis motīvs zakt. Profesionālo pirātu jumniecība vēlas tam visam pielikt punktu un pretī likt datu pieejamības kursu. Datu pieejamības kursu, kurš novad pie sabiedrības informētības. Sabiedrībai ir informācija un daudz visādas detaļas par notiekošo pašvaldībā, tad sabiedrība arī drīzāk var uzzināt par to, ja ir mēģinājumi zakt no valsts, vai konkrētāk no pašvaldības. Šādas izmaiņas ierosina tikai un vienīgi progresīvo pirātu jumniecību. Neviena cita partija kaut ko tādu nepiedāvā. Neviens cits politiskais spēks par kaut ko tādu nerunā. Viņi saka gan, ka viņi ir pret korupciju, viņi gan saka, ka viņi nezaks, un viņi saka, ka viņi cīnīsies pret vecajiem gliežiem, bet viņi nepiedāvā risinājumu, kā ilgtermiņā var implementēt sistēmu, kura jaunus zagšanas mēģinājumus to saknē iznīca. Tikai progresīvo pirātu jumniecība piedāvā risinājumu šo problēmu. Un korupcijas mazināšana ir pirmais un izšķirošais solis, lai uzlabotu situāciju.
Latvijas.